Rīgas pilsētas tiesā šonadēļ turpināja bijušā Saeimas deputāta Jāņa Ādamsona iztaujāšanu. Viņa tiesā par spiegošanu Krievijas labā. Kopā ar politiķi apsūdzēts padomju Latvijas Valsts drošības komitejas darbinieks Genādijs Silonovs, kur izmeklētājs saist ar Krievijas federālo drošības dienas. Viņš sēdēm pieslēdzas attālināti no apcietinājuma centrālcietumā. Ādamsons ar Silonovu ticies vismaz kopš 2015. Gada. Likumsargi piefiksējuši vairāk nekā 100 tikšanās. Ādamsons esot mutiski un rakstiski Krievijas pilsonim nodevis informāciju, kas bija gan pieejama publiski, gan zināma viņam kā deputātam, piemēram, par NATO vienībām, gan iegūta neformālā ceļā. Ja runājam, kāda bija ierobežotas pieejamības informācija, ko Ādamsons apsūdzības ieskatā nodeva Krievas spēcdienestiem, tad tā pamatā bija informācija, kur varētu izmantot, kompromitējot valsts amatpersonas. Prokurori ieskatā Ādamsona pienestās ziņas par valsts drošības dienestu un citām tiesību sargājošām iestādēm Krievijai varētu noderēt cita starpā Latvijas amatpersonu vervēšanā. Ārvalstu spēcdienestus, protams, interesē publiski nepieejama ziņas, bet ir interesē arī publiski pieejama informācija. It sevišķi, ja to sniedz persona, kas, piemēram, kā konkrētajā lietā Ādamsons darbojas pie kāda likumprojekta izstrādes, ir faktiski tajā visā procesā iekšā viņš var sniegt papildus komentārus, un ārvalstis pēcdienesti šo visu informāciju kā mazus mozaikas gabaliņus liek kopā. Pirmkārt, es FSB vai federālam drošības dienestam neesmu nodevis nekādu informāciju. Ādamsons tiesā nenoliedza pazīšanos ar Silonovu. Runājuši par daudz ko, sākot ar hokeju un beidzot ar ārpolitiku. Bijušas reizes, kad Ādamsons lūdzis Silonovam nodot radiem un paziņām Krievijā, kādu informāciju, grāmatas vai pat cigārus. Silonovs pēc Ādamsona intereses ievāca ziņas par Krievijas pilsoņiem, kas saistīti ar organizēto noziedzību. Ādamsons, tiesa atbildot uz Silonovu uzdotajiem jautājumiem, noliedza Silonovu saistību ar Krievijas spēcdienestiem. Jums acīm redzot bija sakari, tiesība aizsardzības sistēmā, konkrēti iekšēt ministrijā. Tā kā jūs nodarbojaties ar drošības jautājumiem savā firmā. No ierakstītajām sarunām izriet, ka Ādamsons vismaz divreiz, 17. un 18. Gadā Silonovam prasījis, kad viņu aicinās ciemos, noprotams, ka uz Krieviju. Silonovs atbildējis, ka nevarot saskaņot ar vadību, jo visi skatieni pievērst Ukrainai, Baltijas valstīm pievēršoties pēc atlikuma principa. Nākamajā reizē Silonovs jau bija saplānojis Ādamsonam braucienu, bet kadru mājiņas dēļ viss sabremzējies. Kāpēc jūs gribat tikties ar Silonovu priekšā? Es jau atbildēju. Es nepazīstu Silonovu kunga priekšnieks. Bet krievu valodā un leksikā tiek izmantots priekšnieks, par ko es jau esmu daudz runājis šajā te tiesas sēdē. Tas ir vispārējais apzīmējums. No apsūdzības izriet, ka Ādamsons vismaz trīs reizes braucis uz Maskavu, lai satiktos ar personām, kuras Silonovs saucas par savu vadību. Ādamsons skaidroja, ka Maskavu apmeklēja, jo Saeimā vadīja deputātu grupu sadarbības veicināšanai ar Krievijas parlamentu. Pa dienu Ādamsonam bijušas darba darīšanas, bet vakar pusē viņš ticies ar saviem paziņām. Viens ir kāds Jevgeņijs, Afganistānas kara veterāns, ar ko Ādamsons iepazinies 86. Gadā Jaltā, un otrs kāds Aleksandrs, kurš dienējis Krievijas specvienībās un vēlāk strādāja Krievijas prezidenta administrācijā. Arests mūsu tikšanās notika pirtī. Ādamsons tiesā atteicās nosaukt šo personu vārdus. Ņemot vērā to, ka tiesas sēdes ir atklāts, kas pats pa sevi ir diezgan dīvaini, kas spiegu tiesā atklātā sēdē, un šie uzvārdi izskanēs, man nav ne mazākās vēlmes viņiem radīt nepatikšanas. Ādamsons izvairīgi komentēja pirts sarunas ar Jevgeņiju un Aleksandru. Viens ir bijušais spēcdienestu, atvainojos, spēcvienību darbinieks, kurš bija smagi ievainots kaut kur ap 2000. Gadu. Par ko mēs runājam?
Jo ziniet, ka virsnieks satieks, tad pārunas ir ļoti interesants. Par darbu mēs runājām ļoti minimāli. Nu, bet lietā ir pieteikami pierādījumi. Manā ieskatātāja skaitā arī operatīvajā lietā, kas pierāda gan tā Jevgēnija saistība ar spēcdienestiem, gan arī to, ka Adamsons to zināja, kā labā viņš strādā. Prokurori ieskatā, Adamsons par spiegošanu saņēmis atlīdzību. Nauda pārskaitīta Adamsona meitai Krievijā. Adamsons to sauc par absurdu. Viņš pats esot nodevis Silonovam naudu, parasti 100-200 eiro ik pāris mēnešos, lai viņš to Krievijā ieskaitītu Adamsona meitas kontā. Prokurors gan ir pārliecināts, ka tie bija Krievijas maksājumi Adamsona. Lielas summas pārāk nebija, teiksim tā, jo manā ieskatā Adamsons ne tik daudz varbūt daļa tās materiālās atlīdzības bija interesēts sadarboties ar Krievijas spēcdienestiem, kā savas pārliecības dēļ. To arī pierāda lietā esošie pierādījumi, fiksētās sarunas un izteicieni. Adamsons gan arī intervijā de facto apgalvoja, ka naudu meitai sūtīs viņš caur starpnieku, lai nebūtu jāmaksā bankai komisiju. Tad man izveidojās saruna ar Genādiju par šo tēmu. Viņš teica, ka viņš var no savu konta pārskaitīt, bet es viņam kompensēju to visu. Tad 100 līdz 200 eiro katru mēnesi? Nevienmēr. Kā es jau teicu, tas bija uz jubilejām. Apsūdzētā Genādija Silonova advokāti saka, ka klients neatzīs saistībā ar Krievijas federālo drošības dienestu un no Adamsona saņemto materiālu nodošanu tam. Es teikšu tā, viņiem tiešām bija diezgan tādas draudzīgas attiecības no 15. Man liekas gada. Un, nu, viņi vienkārši, viņiem bija tikšanās, viņi vienkārši kā jau divi vīrieši pļāpāja savā starpā. Un vienīgais, ko varu pateikt, ka par to, vai Adamsons runāja par kādiem materiāliem, kuriem ir ierobežot pieejamība, to mans klients nezināja. Kā apgalvo prokurors, Silonova saistība ar Krievijas spēcdienestu izriet no operatīvās lietas materiāliem, kas nav pievienot krimināla lietai, bet ar ko tiesa varēs iepazīties.